Sveiki, sveiki! Šodien ir pienākusi kārta aplūkot Jamboard. Tātad, kur mēs viņu varam atrast? Nu, pirmām kārtām mēs iesim kaut kādā pārlūk programmā, piemēram, manā gadījumā Google Chrome. Ielogosimies savā Gmail kontā. Atradīsim, kur augšā labajā pusē ir 9 tāds pūdziņus, 9 punktiņu. Patīsim mazliet uz leju. Tad patīsim vēl uz leju. Visticamākais, ja jūs pirmoreiz izmantojat Jamboard, tad jums vajadzēs patīt vēl uz leju. Bet lūk, viņš atrodas tātad tāds dzeltena saulīte ar oranžu līmlapiņu. Un slēdzam viņu iekšā. Īstenībā Jamboard ir paredzēts ir arī uz tīri fiziskām ierīcēm, uz tādiem kā speciālajiem ekrāniem, kas ir ļoti dārgi. Bet mums par laimi pati aplikācija Jamboard, kura paredzēta lietošanai uz šīm ierīcēm, Viņa var izmantot arī no jebkura datora, un viņa ir bezmaksas. Tad šeit jūs redzat dažas no maniem Jamboardiem, kas ir izveidoti iepriekš, un daži, kas ir kopīgoti arī ar mani. Faktiski jūs to varat uztvert kā tādu kā virtuālo tāfeli, pie kuras var pieslēgties visi vienlaicīgi, neatkarīgi no tā, kur viņa atrodas, no kādas ierīces viņa atrodas. Un, piemēram, atšķirībā no tādām lietām kā Zoom Whiteboard vai Microsoft Teams Whiteboard, jūs viņu varat ieslēgt arī atsevišķi, no jebkā īstenībā, tā ir vienkārša aplikācija, kur mēs paņemam un ieslēdzam. Viņu varētu izmantot, protams, ne tikai tiešsaistē, ne tikai tajā momentā, kad skolēni jums kaut ko dara mājas pastāvīgi attālināti vai kā mājas darbs, bet viņu var izmantot arī klasē, lai izvairītos, piemēram, no drūzmēšanās pie tāfeles, lai nav tā, ka visi saskrien pie tāfeles un kaut ko zīmē, bet katrai grupiņai ir savs atsevišķis slaidiņš vai vispār atsevišķi Jamboards, kurā viņi kaut ko dara. Tad atrodam plusiņu, tādu krāsainu plusiņu, un mēs varam izveidot jaunu Jamboardu. Pagaidām tas ir jauns dokuments bez nosaukuma. Pirmais, ko mēs darīsim, mēs, protams, nomainīsim nosaukumu. Klikšķinām atpeli virsū tur, kur rakstīt jaunu dokuments bez nosaukuma, un ierakstām jauno nosaukumu. Nu, teiksim... Svarīgi. Un tad augšā mēs redzam, ka mums ir tāds kā lapiņš ar bultiņām pa labi pa kreisi. Ja mēs nospiedīsim bultiņu pa labi, viņš automātiski mums izveidos jaunu tukšu rāmi. Un tad uz atpakaļ mēs varam atgriezties un nospiežot bultiņu pa kreisi. Ja mēs nospiedīsim, šeit ir tāda vēl arī bultiņa apakšā, uz apakšu. Un ja mēs nospiedīsim uz šo te bultiņu, tad mēs redzēsim visus šos te Jamboards, kas ir pievienoti slaidus. Ko mēs ar viņiem varam darīt? Mēs, piemēram, varam noklikšķināt uz konkrētā katra dēlīša board. Nu, tas ir dēlīša board, bet mēs viņu sauksim pa slaidiem, lai būtu vienkāršāk uztvert. Tātad uz katra konkrētā slaidi jūs augšā varat uzklikšķināt uz tām trim punktiņiem un, piemēram, nodzēst vai arī veidot dublikātu. Un šeit ir mans personīgais ieteikums, ja jūs strādājat ar grupām kaut kāds grupu darbs, un jūs paredzat, ka katrai grupai būs savs atsevišķis slaidiņš, un tad labāk uzreiz ir izveidot pilnībā vienu, un tad uztaisīt dublikātus un tikai beigās nomainīt, kurai grupai jūs to dublikātu esat paredzējuši. Nu, un arī šeit ir tādi kā plusiņi, pievienot rāmi labajā pusē, pievienot rāmi kreisajā pusē. Lai izietu no šīta režīma, mēs kaut kur vienkārši atklikškinam, un šītā augšējā izvēlnīte viņa aizvers. Vēl runājot par augšējo daļu, tātad šeit ir... Mēs uzreiz varam ieslēgt arī Google Meet, tātad no šeit pat aiznumu no Jamboarda mēs varam gan kalendārā pievienot sapulci, gan arī palaist viņu uzreiz, jā, tātad Google Meet. Un tad augšā vēl tur ir trīs punktiņi. Mēs varam pārsaukt viņu pārdēvēt, mēs varam pilnīgi visu saturu ielādēt kā PDF, mēs varam katru kadru, jeb katru no šiem slaidiem saglabāt kā attēlu, nodzēst, izveidot kopiju, jā. Un vēl viena ļoti noderīga lieta ir pašā apakšā, kur ir rakstīts skatīt versiju vēsturi. Tad mēs varam paskatīties, ja šie cilvēki, kas jūsu džemā ir veidojuši izmaiņas, ja viņi ir pierakstījušies savos kontos un ja viņi ir ar vienā organizācijā ar jums vienā domēnā, tad jūs varēsiet aplūkot, kurš konkrēti ir veicis, kuras izmaiņas. Un tas ir diezgan svarīgi, jo tad, kad jūs viņu kopīgosiet, ja jūs dosiet visiem tiesības rediģēt, tas nozīmē, ka jebkurš no skolēniem var ne tikai kaut ko izveidot, bet arī nodzēst.
Nu, plus tādā veidā jūs varat mēģināt arī uzskirt, kurā vietā kurš ir iesūtījis citu skolēnu mājasdarbu. Piemēram, ja mēs zinām, ka teiksim, mājasdarbu ir jāizpilda katram individuāli, un pēkšņi mēs redzam, ka no viena un tā paša konta ir aizpildīti divi slēdi, ja, nu, tad var rasties loģisks jautājums, kāpēc. Tāpēc šī te versija vēsture tā ir diezgan noderīga lieta. Tālāk, paskatīsimies mazliet zemāk. Tātad atsaukt darbības bultiņa uz kreiso pusi, atkārtot atsauktās darbības ir tāda bultiņa uz labo pusi, un mums te ir tāds plusiņš, mēs varam pietuvināt, attālināt, kā mums ir ērtāk konkrētajā momentā strādāt, jo mēs varam uztaisīt šo te vienu džemboldu, mēs varam uztvert kā vienu gigantisku vietu, kur mēs kaut ko varam darīt, un varam viņu pietuvināt ļoti, ļoti, ļoti tuvu, teiksim, uz 25%. O, 200%, ja, un tad kaut ko veidot sīkus uzrakstījumus, ja, vai arī tikai lielos. Nākamā pulga ir iestatīt fonu, šeit ir iebūvētie foni, tātad punktiņi, piemēram, līnijas kā līniju burtnīcā, rūtiņas kā rūtiņu burtnīcā, rūtiņas uz tumšā fona, tāds pelēcīgs, kas izdalās, pilnīgi zils fons un pilnīgi melns fons, atkarībā no tā, kas jums nepieciešams. Plus papildus tam visam, šeit ir arī tātad bultiņa tad attēls ar pusazīmīti. Un nospiežot uz šīs te pusazīmītes ir iespējams pievienot arī attēls. Tātad, kā tas strādā, ja mēs nospiežam šeit uz šo te podziņu, atvērās augšu pielādes lodziņš, ja jūs varat augšu pielādēt, jūs varat izmantot, piemēram, ja jums tātad ir notebooks, ja, jeb klēpjdators, jūs varat izmantot šo te podziņu tīmekļa kamerā un tad jūs varat izmantot uzreiz pa taisno uzņemt fotoattēlu ar savu notebooku vai arī telefonu, jūs esat pieslēgušies no telefona. Google attēls, Google disks, Google fotoattēlu, es pagaidām izvēlēšu uz augšu pielādi un kaut kādu attēliņu, ja nav kādu ielikšu kā fonu, kaut kādu papriku acīm redzot. Norē. Lūk, tagad šis te attēls ir nekustināms, viņš ir kā fons. Es viņu nevaru nekur mainīt, ja? Nu, viņš ir fons, ja? Un tātad beidzamā podziņa ir notīrīt rāmi. Un ko dara šī te podziņa? Nu, ja tagad pieņemsim, ka es kaut ko tur sarakstīšu, tur sazīmēšu un vēl kaut ko izdarīšu. Notīrīt rāmi, komanda nodzēš pilnīgi visu. Nu, izņemot fonu, protams, ja? Tātad, ja es te kaut ko sarakstīšu, piemēram, sazīmēšu, salīmēšu līmlapiņas, pat ja man te būs viss aizrakstīts, ja, man te būs kaut kāda tur, piemēram, vēl kaut kāda tur objektiņa, ja, visu es te aizzīmēšu un nospiežot vienu vienīgo pulgu notīrīt rāmi, viņš visu nodzēš. Ja gadījumā jūs šo pulgu esat nospieduši netīšām, tad ir darbība atsaukt un jūs dabūt visu atpakaļ, tā var izteikties. Bet notīrīt rāmi ir ļoti, ļoti ērta lieta tajā momentā, kad jums ir nepieciešams masveidā nodzēst visu to, ko ir sarakstījuši. Bet nu tagad uztaisīsim vienu tādu kā darba lapu, ja tā ir iepazīšanās, tad lai katrs cilvēks viņš uzraksta kaut kādu informāciju par sevi. Un sagatavojam tātad vietu. Lūk, kreisajā pusītē mums ir tāds kā panelītis ar visādiem instrumentiem. Nu, sāksim no apakšiņas varbūt šoreiz, jā, tātad pašā apakšā tas ir lāzers, un viņš pazūd, mēs ar viņu it kā varam tā piespiežot pele tā kā zīmēt, bet tas īstenībā ir domās, lai mēs varētu rādīt, kurā vietā kas atrodas, jā, piemēram, ja mēs viņu lietojam tiešsaistē, un es viņu izmantoju vairāk kā prezentācijas rīko, man ir nepieciešams skolēniem pievērst kaut kādu uzmanību, tas, piemēram, saku, lūdzu, paskatāmies šeit un apvelku viņu ar lāzeru, jā, un tas lāzers arī pazūd pats pa sevi pēc tā. Nākamais elements, kas mums atrodas kreisajā pusē panelītē, ir teksts. Ar tā palīdzību mēs varam ievietot kaut kādu tekstiņu, kurā vietā gribam pārvietot lielāk, mazāk, cik gribam. Tātad, lai ievietotu tekstu, mēs nospiežam šī te teksta lodziņa. Tad ieklikšķinam iekšā kaut kur, kur mēs gribam rakstīt, ja? Un tad, piemēram, sākam rakstīt. Ieraksti savu vārdu, teiksim. Noklikšķinot uz šī te teksta elementa, mums parādās tāda kā kvadrātiņa pa malām. Mēs viņu varam uztaisīt lielāku, mazāku. Mēs viņu varam arī aiz augšējā tātad kreisā stūrīša rotēt.
Tieši tāpat kā mēs to darījām arī ar citiem elementiem. Ja mēs jau to darījām. Ja vēl nē, tad jums tas tagad ir jaunums. Varam rotēt. Ja? Uzbraucot virsū ar peli, augšā parādās tāds, augšā kreisajā pusē parādās tāds rotēšanas simbols, un mēs tad viņu varam noklišķināt uz šī te apaļā punktiņa, turēt un kaut kā pagrozīt, kā vien gribam. Kā jebkuram elementam Google formās, Google vispār, Google rīkos, augšā viņam ir tādas trīs podziņas, un nospiežot trim podziņam, mēs varam redigēt, jeb labot kaut ko, veidot dublikātus, dēst un tā tālāk. Tekstam un vēl dažiem elementiem augšā parādās arī papildus iestatījumu, piemēram, mēs varam izvēlēties teksta veidu, vai tas ir lielais nosaukums, jā, apakšu izsaks, varbūt tas ir vispār pats lielākais. Mēs varam izvēlēties teksta krāsu, teiksim, ja mums kaut ko vajag izcelt. Mēs varam izvēlēties teksta novietojumu. Uz to momentu sastāšu šādi te. Un tad nākamais elements, kas mums šeit ir, tātad ir geometriski elementi. Tad esam uzmanīgi tur, kur mums ir papildus izvēle kaut kādiem rīkiem. Mums parādās pa labi tāds kā maziņš trīsstūrītis. Piemēram, jūs viņu redzat pie geometriskajiem elementiem un augšā pie pilspalviņām. Nospiežot uz šī mazā trīsstūrīša parādās papildus iestatījumi, papildus elementi, rīki, kas tur ir pieejami. Nu, piemēram, pie geometriskām figūrām nospiežot parādās visas figūras. Teiksim, es jau biju izvēlēsies kvadrātu, lai uzzīmētu kvadrātu, ja, es izvēlos kvadrātu, un tad uzreiz pa taisno zīmēju viņu iekšā savā džembordā. Tad ieklikškinu un neatlaižot pelīti uzzīmēju tik lielu izmēru kvadrātam, kā man vajag. Tieši tāpat, kā ja es to darītu Wordā vai Paintā. Nu, un tad augšā atkal parādās papildus iestatījumi, piemēram, lūks zīmulītes ar apmales krāsām, teiksim, sarkana apmales krāsiņa, un spainis ar krāsu, kad mēs varam izvēlēties iekšā krāsiņu pašam objektam. Nepārāk. Labi, ieliksim pagaidām baltu, un apmalu tomēr atgriezīsim uz, teiksim, zaļu. Nu, lūk. Un tātad viņam arī parādās šie te kvadrātiņi pa malām, mēs viņu varam uztaisīt lielāku, mazāku, platāku, šaurāku, ja? Tieši tāpat kā pārējiem elementiem viņam augšā ir podziņa trīs punktiņa, mēs varam veidot dublikātus, dzēst, un secība nozīmē tāds, kurš būs priekšplānā no elementiem, kurš būs aizmuguras plānā. Dažreiz tas ir vajadzīgs, ja jums ir ļoti, ļoti daudz objektu, tātad kurš aiz kura, kurš kuram virsū ir uzlikts. Un arī augšā tātad labajā kreisajā augšā stūrītī, tātad mums ir rotācijas būtiņas, kuras noklišķinot, paturot un ar peli pabīdot, mēs varam rotēt savu objektu. Tātad nākamais elements, kas šeit ir panelītī, tas ir attēla pievienošanas elements ar tādiem kā kalniem fonā. Ja mēs uz viņu noklišķinam, mums parādās lūk šī te faila atlase, mēs varam tātad atkal norādīt, no kuras vietas mēs gribam ielādēt savu attēlim. Vai no datora, vai no Google diska, vai, nu, piemēram, ieslēdzot tīmekļa kameru, ieslēgsies frontālā kamera jūsu notebookam, vai arī, ja jūs to darat no telefona, jā, tad ieslēgsies telefona frontālā vai aizmugurējā kamera. Es pagaidām izvēlēšos augšu pielādi un ielādēšu, piemēram, kaut kādu banāniņu tur iekšā tagad, tie ir piemēra pēc. Un mēs viņu varam arī pārbīdīt, jā, noklikšķinot uz viņu un pārvietojot, neatlaižot pārvietot ar peli, tur, kur mums to vajag, mēs viņu varam pārbīdīt, mēs viņu varam veidot dublikātus, mēs varam tātad viņu nodzēst un varam rotēt, lielāks, mazāks un tā tālāk. Tātad ar ko atšķiras, varbūt sāk rasties jautājums, ar ko atšķiras ievietotās attēles no tā momenta, kad es jums kā paraugu ievietoju fonā tās divas paprikas smukās, ja? Tātad fonu mēs nevaram pārbīdīt, mēs viņu nevaram uztaisīt lielāku mazāku, kāds viņš automātiski ieliek, kas tāds viņš tur arī paliek. Bet ievietotos attēlus mēs varam redigēt. Ja? Piemēram, šeit mums varētu būt kaut kāds uzdevums pievieno savu fotogrāfiju vai pievieno savu avatāru. Ja? Vai arī, piemēram, pievieno fotogrāfiju, kurā redzama tava darba vieta, kurā tu strādā, teiksim. Ja? Un tad nākamais elements uz augšu, tātad tās ir līmlapiņas, ja piezīmlapiņas, tad noklišķinam. Parādās, lūk, šāds te pa virsu mazais lodziņš. Mēs varam izvēlēties krāsu, nu, teiksim, paņemsim zaļu. Ierakstīt tekstu, teiksim, šis ir ļoti svarīgs teksts par banāniem,
un nospiest podziņu saglabāt. Tad viņš it kā paliek joprojām tas mazais lodziņš pa virsu, noklikšķina jebkurā citā vietā, un viņš pazūd. Ko mēs varam darīt ar šīm līblupiņām? Nu, pirmkārt, mēs viņus, protams, arī varam rotēt uz visām pusēm, ja? Teiksim šādi te. Mēs viņus varam pārvietot, pastiepjot ar šiem te punktiņiem, stūrīšiem, mēs viņu varam padarīt lielāku vai mazāku. Ja? Lūk, mēs viņu varam šādi te uz stūrīšu uzlikt, un izskatās diezgan skaisti. Protams, arī ir tās pašas trīs punktiņu podziņa. Mēs varam redigēt, veidot duplikātu, dzēst un norādīt secību, piemēram, mums viņu vajadzētu aizmugurējā plānā. Jā, un tātad pilnīgi uz jebkuras jūs varat līmlapiņas uztaisīt dubult klikšķi un nomainīt gan tekstu, gan kaut kādus iestatījumus, jā. Tātad nav obligāti veidot jaunu, jūs varat redigēt jau esošās. Nu, šādi tie. Un vēl viens tātad nākamais elements, kas mums ir šajā te panelītī, tātad tas ir atlasīt. Un tas ir vienkārši, kad mēs ar pelīti pārvīdām elementus, jā. Dzēžgumija. Mēs varam kaut ko izdzēst, jā, piemēram, tas gan attiecas tikai uz rakstīto, jā. Tad vispirms uzrakstīsim, paņemsim pildspalvu un nospiežot uz šī te mazā trīstūrīša, kas ir pie pildspalvīms, mums parādās tādi dažādi varianti rakstām rīkiem. Tās pildspalvas, flomasteri, markieri, otīvs un dažādas krāsības. Nu, teiksim, es paņemšu markierīti, dzeltenu un kaut ko mēģināšu te cītīgi. Tā ir māksla. Nē, nē, Tā ir māksla. Un tad, ja es paņemtu tagad dzēžgumu, es varētu paņemt un šo te mākslu padzēst tajās vietās, kur mums ir vajadzīgs. Un jūs redzat, ka uz dažiem elementiem tas neattiecas, piemēram, kā uz tekstu, jā, un tādiem. Bet tas attiecas uz zīmētiem ar roku elementiem. Un, protams, var atsaukt darbības ar šo te podziņu. Nu, un paliek tātad pēdējā lieta, tad, kad jūs esat izveidojuši savu, piemēram, šis ir mans šī ir mana sagatava, jāteiksim, te ir jāieraksta vārds, jāpievieno foto, un te kaut kur vēl varētu būt, mēs paprasīsim, lai cilvēks ieraksta savu aprakstu par sevi, jā, tātad pastāstu par sevi. Tātad un iekopēsim tādu kā kvadrātiņu, kurā viņam par sevi tātad rakstīt informāciju un pastāstīt. Nu, lūk. Tāda tā varētu būt sagatava. Protams, šī ir ļoti ātri izveidota un ļoti, ļoti nepilnīga, bet, nu, ideja es ceru, ka jūs apmēram sapratāt. Nu, ko mēs varam darīt? Mēs izveidojam vienu šādu rāmīti, augšā nospiedām tātad uz tā trīstūrīšu uz leju un izveidojam duplikātus. Piemēram, man ir trīs skolēni, kam ir jāaizpilda šāds tā. Es izveidoju trīs duplikātus. Lūk, es varu pa viņiem tātad pārvietoties. Un katrs skolēns var rakstīt savā atsevišķā slaidā. Nu, principā, Google slaids ir ļoti līdzīga doma, vienkārši, ka Jamboardā mēs arī varam daudz ātrāk un vērtāk ar minimāliem līdzekļiem, kas nejauc īsti gluži varbūt galvu, tādā kā tāfelītē darboties. Tālāk, kas mums ir vēl par podziņām? Vēl mums ir ļoti svarīga podziņa kopīgot. Tātad, nospiežot uz podziņu kopīgot, mēs viņu varam nosūtīt citiem cilvēkiem, lai viņi arī tur kaut ko var darīt. Nu, pirmkārt, tātad mums šeit vienmēr rādīja robežots, jo tas Jamboards ir tikko izveidots, viņa vēl neviens nav. Ja jūs nospiedīsiet šeit uz ierobežots, jums parāda opcijas. Nu, parāda, ierobežots ir privāts tikai man. Tad ir mans domēns, zem, kur es te darbojos. Nu, un visticamākais, ka jūs izvēlēsieties ik viens, kuram ir saite. Nu, vai arī savu domēnu. Ja jūs izvēlēsieties to domēnu, zem, kur jūs strādājat, tad skolēniem pieslēdzoties jūsu Jamboardam būs jāpieslēdzas tam kontam, kas atrod zem tā paša domēna. Piemēram, Rēzeknes novads vai saskarsme, jā, vai manā gadījumā atv.rta.lv. Es pagaidām uzlikšu viens, kuram ir saite. Un tad neaizmirstiet lūdzu šeit vēl uzlikt arī tiesības tiem cilvēkiem, kam ir piekļuva pie jūsu Jamboarda. Tātad vai nu skatītājs, vai nu redaktors. Skatītājs drīkst tikai aplūkot, redaktors drīkst arī rakstīt. Tad, kad tas ir izdarīts, mēs spiežam uz kopēt saiti, viņš pasaka saite nokopēta, mēs sakam gatavs, nu un tad jūs to saiti varat pilnīgi jebkurā vietā nokopēt, kurā jūs gribat, jā, es tikko iekopēju, piemēram, viņu šeit, piemēram, jūs viņu varat iekopēt e-klasē vai WhatsAppā nosūtīt vai e-pasta ziņojumā, nu kā jūs tālāk jau pēc izvēles. Un viņa tātad būs kopīgota. Latgriezos uz visiem Jamboardiem. Mēs augšā kreisajā pusītā atrodam šo te saulīti ar oranžām līmlapiņām, nospiežam.
Un viņš mums atgriež tātad uz visiem mūsu džembordiem, kas mums ir. Saglabāšana notiek automātiski, kad jūs strādājat džembordā, tāpēc nevajadzētu uztraukties par to, ui, pa kuri saglabāšanas pogu? Viņš tur nav. Tas notiek automātiski. Nu, piemēram, jā, ja kādam ļoti interesē matemātika, tad pameklējiet, ir iespējas pievienot, tātad džembordiem ir iespējas pievienot tādu lietu, kā matemātikas speciālais rīks. Vienīgais tikai viņiem iziet termiņš diezgan ātri, tā ka varbūt nav tā labākā ideja. Vēl viena lieta, kā piemēram, jūs varat paskatīties te piemēriņš, kā var izmantot, ir, teiksim, nu, iepazīšanās ar visām bildītēm, visiem aprakstiem. Vai arī, piemēram, šeit mēs aplūkojām izstrādes metodoloģijas, tas waterfall, agile. Šeit jūs redzat, ka katra grupa strādāja pie sava izstrādes modeļa, un tad mēs to stundas beigās ieslēdzām projektorā tā, lai to redz visi, un līdz ar to katra grupa izstrādāja kā savu to apraksta metodoloģiju, bet beigās to darbu var izmantot visi. Un visiem skolēniem ir arī piekļuvišam Jamboardam, viņi jebkurā momentā viņi var lejupielādēt, uztaisīt tā saucamo print screen ekrānu šāviņu, tātad visiem tas ir pieejams. Vienīgais lielākais mīnus ir tāds, ka tā kā visiem ir pieeja un visiem ir arī tiesības viņu rediģēt, nu tad ļoti bieži, diemžēl, gadās tā, ka ir jābrīdina skolēni par to, lai viņi nedzēš. Ir īpaši ar jaunākiem skolēniem vai tādiem skolēniem, kuriem, piemēram, ir tendence beidot praktiskos jokus, ja. Un tas, kad jūs skatāties savus džembordus, ja jūs tātad redzat, ka augšā ir pēdējās džemziņas, viņš ir sakārtojis no tā pēdējā, ko jūs redigējat uz senāko redigēto. Un vēl viena lieta, jūs redzat, ka man šeit ir ne tikai mani džembordi, bet te ir arī tādi, kurus man sūtījuši citi skolotāji vai skolēni. Un augšā es varu tātad izvēlēties, vai es skatos džembordus, kas pieder ik vienam, tātad arī kopīgo te ir mani, vai es skatos tikai tos džambavus, kas pieder tieši man. Ja, un lūk, te man kaut kāda bija piemēriņa, vēl kaut kāda džambotiņa jā, ir salikt iekšā. Vai arī nepieder man, tie būs svešie kopīgotie ar mani, un tā būs vieglāk atrast. Ja. Tātad te mums ir atsvaidzināt vēl podiņu, sakārtot dilstošā augošā secībā, un kā viņi izskatīsies, vai viņi izskatīsies lūk šādi te kā rindiņas, vai viņi izskatīsies kā galerija. Man personīgi vairāk patīk galerija. Tā, nu, cerēsim, ka tas jums kaut kādā ziņā noderēs nākotnē, ja ne ikdienas skolas darbībā, tad varbūt kaut kādos projektiņos veidojot ar partneriem tikšanās tieši saistē. Jo kurā gadījumā Rīgs ir diezgan minimalistisks, ļoti vienkāršs apgūšanā, bet pielietot var diezgan plaši. Ceru, ka jums tas noderēs.